Tāreiz klausītāji, trešdiena, 10. aprīlis, 12:06, un šajā laikā vienosimies krustaceļa lūkšanā, un šodien, kā pirms brīža minējām, ir emocionālās krustaceļš, un tas ir nedzimuša bērna krustaceļš. Lūksimies par vecākiem, lūksimies par tiem, kas šaubās, kas ir... Šaubās par, nav pārliecināti par savu varēšanu, par savām spējām, lai Dievs iesēja viņās drosmi, savu spēku dot un lūksimies par šīm dvēselītēm, kas ir ieņemtas, bet vēl nav piedzimušas, lai Dievs viņas vada, lai svētais gars ir ar viņām. Es domāju, arī mēs varam noteikti pievienot visus tos vecākus, kas ir drosmīgi devuši dzīvību bērniem un kuri nav to baidījušies darīt. Jā. Dieva Tēva, dēla, svētā gara vārdā. Āmen. Tad Herods, redzēdams, ka viņu gudrie izsmējuši, ļoti dusmojās, aizsūtīja un nogalināja visus bērnus, kuri bija Betlemē un visā tās apkārtnē, sākot ar 2 gadiem un jaunākus, saskaņā ar laiku, kādu viņš iztaujāja gudrajiem. Tad izpildījās, ko bija teicis pravietis Jeremijs, kas sacīja, raudu un vaimanu balsis bija dzirdamas Ramā, Rahele aprauda savus bērnus un nav iepriecināma, ja viņu vairs nav. Mēģināsim iedomāties, kāds varētu būt krustaceļš mazai, neaizsargātai cilvēciskai būtnei, bērniņam, kurš jau no savas dzīves pirmajiem mirkļiem jūt, ka nav gribēts, un kura vecāki nolēma neļaut viņam nāk šajā pasaulē. Tas varētu būt līdzīgi kā Jēzum, kuru tikko dzimušu vēlējās nogalināt Herods. Mēs pielūdzam Tevi, Kungs, Jēzu Kristu, un Tevi slavējam. Jo ar savu svēto krustu Tu esi atpestījis pasauli. Pirmā stacija – Jēzu notiesā uz nāvi. Šodien mana mamma uzzināja, ka es jau vairāk kā mēnesi dzīvoju zem viņas sirds. Tomēr par mani viņa nemaz nepriecājās un izteica man ļoti sāpīgus vārdus. Es negribu šo bērnu. Mūsu mājās – viņam nav vietas. Jēzu, Tu arī esi dzirdējis līdzīgu spriedumu. Tu pieņēmi to klusējot. Es klusēju, ja vēl nemaz neprotu runāt. Bet, mamma, tēti, es dzirdēju jūsu spriedumu. Kādēļ tas ir tik bargs un nežēlīgs? Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts, lai top tavs vārds. Lai atnāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā. Āmen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, Kungs ir ar tevi, tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Āmen. Krustā sistais, Kungs, Jēzu Kristu. Apžēlojies par mums, Kungs, apžēlojies par mums, apžēlojies par mums un par nedzimušajiem, un esi mums žēlīgs tavu svēto ciešanu un nāves dēļ. Sāpju māte, lūdzies par mums un par nedzimušajiem. Āmen. Mēs pielūdzam Tevi, Kungs, Jēzu Kristu, un Tevi slavējam. Jo ar savu svēto krustu Tu esi atpestījis pasauli. Otrā apcere – Jēzus ņem krustu uz saviem pleciem. Grūti ir dzīvot pēc piešķirtā nāves sprieduma. Viss manī kliedz un protestē. Vēlos dzīvot un augt. Bet Jūs nedodat man šo iespēju. Jūs nosvītrojat Dieva plānus, kurus Viņš ir sagatavojis man. Zināt, ka ej uz nāvi priekšlaicīgi paņem
Paņemt tādu smagu krustu, kad vēl ir tik maz spēka, tas ir sāpīgi. Māmiņ, tēti, vai zināt, ka krusts, kuru jūs man esat uzlikuši, ir netaisnīgs un pāri maniem spēkiem? Jēzu, tu arī esi nēsis krustu, kuru tev uzlika netaisnīgi. Tu to paņēmi uz saviem pleciem, jo mīlēji visu cilvēci. Es ilgojos pēc mīlestības, arī vēlos mīlēt un būt mīlēts. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts lai tom tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad tu mūsu nāves stundā. Amen. Krustā sistais kungs Jēzu Kristu, apžēlojies par mums un par nedzimušajiem, un esi mums žēlīgs. Tavu svēto ciešanu un nāves dēļ, sāpju māte, lūdzies par mums un par nedzimušajiem. Amen. Mēs pielūdzam tevi, Kungs Jēzu Kristu, un tevi slavējam, jo ar savu svēto krustu tu esi atpestījis pasauli. Trešā stacija. Jēzus pirmo reizi pakrīt zem krusta. Mans krusts, Jēzu, tāpat kā tavējais, ir ļoti smags. Jā, smagāks nekā es spēju panest. Tas nav brīnums, ka es krītu un neizturu. Vistuvākie cilvēki ir atteikušies no manis, nemīl un negaida mani. Jēzu, tu arī biji viens pats ar savu krustu. Arī tu krīti, taču cēlies un gāji uz priekšu. Jūtu, ka arī manī ir stipra vēlēšanās un spēks dzīvot. Es mēģinu piecelties, lai turpinātu augt un dzīvot. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā. Amen. Es esmu sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Āmen. Krustā sistais kungs Jēzu Kristu, apžēlojies par mums, kungs apžēlojies par mums un par nedzimušajiem, un esi mums žēlīgs tavu svēto ciešanu un nāves dēļ. Sāpju māte, lūdzies par mums un par nedzimušajiem. Āmen. Mēs pielūdzam tevi, kungs Jēzu Kristu, un tevi slavējam, jo ar savu svēto krustu tu esi atpestījis pasauli. Ceturtā apcere. Jēzus satiek savu svēto māti. Mana māte, kāda ir mana māte? Viņa ik brīdi sastopas ar mani, jo nes mani savā klēpī. Es esmu tik cieši saistīts ar viņu, taču es esmu pilnīgi cits cilvēks. Caur mammas asinīm es saņemu pārtiku un skābekli. Mamma, kāpēc tu baro mani ar cigaretes dūmiem un alkoholu? Kāpēc mana tikšanās ar tevi ir tik sāpīga? Dieva māte, tu arī satiki savu dēlu, un jūsu abu tikšanās bija sāpju un ciešanu, bet arī mīlestības pilna. Jēzu, tikai tava māte māk patiesi mīlēt. Viņa tāpat mīl arī mani, jo ir arī mana māte.
Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad tu mūsu nāves stundā. Amen. Krustā sistais kungs Jēzu Kristu, apžēlojies par mums un par nedzimušajiem, un esi mums žēlīgs, tavu svēto ciešanu un nāves dēļ. Sāpju māte, lūdzies par mums un par nedzimušajiem. Amen. Mēs pielūdzam tevi, Kungs Jēzu Kristu, un tevi slavējam, jo ar savu svēto krustu tu esi atpestījis pasauli. Piektā stacija – Kirēnas Sīmenis palīdz Jēzum nest krustu. Sīmenis bija labs cilvēks, taču viņš nelabprāt palīdzēja tev, Jēzu, nest krustu. Tikai vēlāk viņš saprata krusta noslēpumu. Kāds teica manai mātei, ka aborts ir ļoti bīstama operācija, ka viņai ir labi jāpadomā pirms pieņem šo lēmumu. Māma sāk svārstīties, bet ne jau aiz mīlestības pret mani, bet baidīdamās par sevi. Ak, māma, ja vien tu zinātu, cik ļoti man palīdzēja šis tavu šaubu brīdis, tas deva man cerību, ka neskatoties ne uz ko, es tomēr izdzīvošu. Tas bija kā maigs saules stars, kas ielauzies biezā, necaurredzamā tumsā. Ar to tu, kaut arī neapzināti, palīdzēji man manās ciešanās. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Krustā sistais kungs Jēzu Kristu, apžēlojies par mums un par nedzimušajiem, un esi mums žēlīgs tavu svēto ciešanu un nāves dēļ. Sāpju māte, lūdzies par mums un par nedzimušajiem. Āmen. Mēs pielūdzam tevi, Kungs Jēzu Kristu, un tevi slavējam, jo ar savu svēto krustu tu esi atpestījis pasauli. Sestā apcere – Veronika pasniedz Jēzum sviedru lakatu. Veronika, maza, neievērojama, bet droša un žālsirdīga sieviete, pienāca un ar tīru lakatu noslaucīja tavu seju, Jēzu. Viņa ar šo žestu kaut nedaudz atviegloja tavas ciešanas. Mana mamma pastāstīja draudzenei savu noslēpumu. Draudzene nopriecājās un gribēja jau viņu apsveikt un novēlēt vieglas dzemdības, bet tūlīt pat uzzināja, ka man nebūs lemts piedzimt. Viņas prieku nomainīja skumjas, bet viņa tomēr mēģināja pierunāt mammu atteikties no šī nodoma. Viņa centās man izglābt. Man tas deva lielu atvieglojumu. Tas bija tā, it kā manu mazo sējiņu noslaucītu nepazīstama, drosmīga un mīlestības pilna Veronika. Paldies tev, Veronika, par to. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā,
bet atpestī mūs no ļaunā. Amen. Es esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Krustā sistais kungs Jēzu Kristu, apžēlojies par mums un par nedzimušajiem, un esi mums žēlīgs tavu svēto ciešanu un nāves dēļ. Sāpju māte, lūdzies par mums un par nedzimušajiem. Amen. Mēs pielūdzam tevi, kungs Jēzu Kristu, un tevi slavējam, jo ar savu svēto krustu tu esi atpestījis pasauli. 7. stacija. Jēzus otro reizi pakrīt zem krusta. Manas mātes labā padomdevēja aizgāja. Uz maniem mazajiem trauslajiem pleciem palika tikai krusts, vēl smagāks. Un kaut arī es attīstos, augu, ar katru dienu tik stipri izmainos, vienalga nespēja tik galā ar šo krustu, kurā aug kopā ar mani. Tas mani nospiež, un es atkal pakrītu. Ak, Jēzu, palīdzi man piecelties. Es vēlos dzīvot. Palīdzi arī manai mātei un cilvēkiem, kas ir ap viņu, tētim, radiem, draugiem, ārstiem, lai viņi iedrošinātu māmu pieņemt mani un laist pasaulē. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Krustā sistais kungs Jēzu Kristu, apžēlojies par mums un par nedzimušajiem, un esi mums žēlīgs tavu svēto ciešanu un nāves dēļ. Sāpju māte, lūdzies par mums un par nedzimušajiem. Amen. Mēs pielūdzam tevi, kungs Jēzu Kristu, un tevi slavējam, jo ar savu svēto krustu tu esi atpestījis pasauli. 8. apcere. Jēzus mierina raudošās sievietes. Daudz ir tādu sieviešu, kuras raud par manu un manu brālīšu un māsiņu likteni. Viņas raud par mani, taču visbiežāk neko nedara, lai mainītu mūsu likteni. Grēko ar bezdarbību, kad vēl nav par vēlu palīdzēt. Jēzu, tu taču mācīji raudošās sievietes, lai viņas neraudātu par sevi, bet par saviem bērniem un grēkiem. Raudošās sievietes, uz jūsu palīdzību un protestu cer nedzimušie bērni. Tāpat kā uzstājīgi prasīja Pilāta sieva, kad gribēja pasargāt no nepatiesa lēmuma pieņemšanas teikdama, liec mierā šo taisno, jo viņa dēļ es šonakt sapnī daudz cietu. Tāpat arī katrai no jums ar savu attieksmi, vārdiem, darbiem, lūkšanām ir jācenšas izglābt tik vienu bērnu no nāves. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Krustā sistais kungs Jēzu Kristu, apžēlojies par mums un par nedzimušajiem, un esi mums žēlīgs tavu svēto ciešanu un nāves dēļ.
sāpju māte, lūdzies par mums un par nedzimušajiem. Amen. Mēs pielūdzam Tevi, Kungs, Jēzu Kristu, un Tevi slavējam, jo ar savu svēto krustu Tu esi atpestījis pasauli. 9. stacija. Jēzus trešo reizi pakrīt zem krusta. Mans krusts kļūst milzīgs. To vēl vairāk palielina apziņa, ka neizbēgami tuvojas nežēlīga, sāpīga nāve. Šī doma pati par sevi gandrīz nonāvē un izraisa šausmīgu izmisumu. Jēzu, tikai Tu viens zini, kas notiek manā sirdī. Vienīgi Tu saproti manu stāvokli. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai atnāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā. Āmen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā. Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Āmen. Krustā sistais, Kungs Jēzu Kristu. Apžēlojies par mums un par nedzimušajiem, un esi mums žēlīgs Tavu svēto ciešanu un nāves dēļ. Sāpju māte, lūdzies par mums un par nedzimušajiem. Āmen. Mēs pielūdzam Tevi, Kungs, Jēzu Kristu, un Tevi slavējam, jo ar savu svēto krustu Tu esi atpestījis pasauli. 10. apcere. Jēzum novalk drēbes. Es pilnvērtīgi augu un attīstos, bet viss manī kliedz, jo es ļoti gribu dzīvot. Māmiņ, ja vien Tu zinātu, cik ļoti es to vēlos, ja vien Tu gribētu mani ieraudzīt, ja vien Tu būtu gatava pieņemt dažas neērtības, kas ar manu piedzimšanu Tev noteikti būs, ja vien Tu kaut nedaudz mani mīlētu, Tu spētu pagaidīt un vēlāk piedzīvot šo brīdi, manu piedzimšanu. Māmiņ, tēti, kādēļ Jūs negribat sagaidīt manu piedzimšanas dienu? Jēzu, uz Tevi pazemot un apsmietu skatās slepkavas. Mums pat ārsti var kļūt par slepkavām, ja mūsu mamām un tēviem nepietiek mīlestības pasargāt savu bērnu no nogalināšanas. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts, lai tom Tavs vārds, lai atnāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, Kungs ir ar Tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir Tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Krustā sistais, Kungs, Jēzu Kristu, apžēlojies par mums un par nedzimušajiem, un esi mums žēlīgs Tavu svēto ciešanu un nāves dēļ. Sāpju māte, lūdzies par mums un par nedzimušajiem. Amen. Mēs pielūdzam Tevi, Kungs, Jēzu Kristu, un Tevi slavējam, jo ar savu svēto krustu Tu esi atpestījis pasauli. 11. stacija. Jēzu pieneglo pie krusta. Ir pienākusi mana pēdējā stunda. Māma ir atnākusi pie ārsta, lai mani nogalinātu. Ārsts paņem asus instrumentus, ar kuriem mani vairāk kārt ievaino. No pirmā ievainojuma vēl nemirstu. Tikai šausmīgi mokos.
Es nesūdzos, kaut arī man ir tik sāpīgi. Māmiņ, tu vai tu neredzi manas asinis? Nē, tu negribi skatīties uz asinīm. Tu vislabprātāk vispār aizmirsti šo brīdi, lai nekad vairs neatcerētos. Asie instrumenti vēl vairāk saplēš manu ķermeni. Jēzu, šajās mokās tikai tu vari mani saprast. Tev Golgātā rokas un kājas ar naglām piesita pie krusta. Kā tu to izturēji? Dod man spēku šajā drausmīgajā brīdī. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā. Āmen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Āmen. Krustā sistais kungs Jēzu Kristu. Apžēlojies par mums un par nedzimušajiem, un esi mums žēlīgs tavu svēto ciešanu un nāves dēļ. Sāpju māte, lūdzies par mums un par nedzimušajiem. Āmen. Mēs pielūdzam tevi, kungs Jēzu Kristu, un tevi slavējam, jo ar savu svēto krustu tu esi atpestījis pasauli. 12. apcere. Jēzus mirst pie krusta. Ar Dievu māmiņu un tēti, jūsu pieņemtais lēmums kļuva par manu krustu, uz kur es mirstu. Līdz ar mani mirst arī daļiņa no jums, daļiņa no jūsu mīlestības. Māmiņ, man ir žēl, ka tu tā arī nekad neieraudzīsi un nezināsi, ka manas acis ir zilas gluži kā tev. Tēt, es skumstu, ka tu mani nekad nevarēsi paņemt rokās un lepoties ar mani, jo es taču esmu tavs dēls, kuram ļoti interesētu kopā ar tevi veikt tehniskos darbus un mācīties no tevis kļūt par īstu vīrieti. Manas ciešanas un nāve var jūs nosodīt, taču es to nedarīšu. Es lūdzos par jums, kas ļāvāt mani nogalināt, un par cilvēkiem, kas to izdarīja. Tēvs, lūdzu piedod viņiem, jo viņi nezina, ko dara. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā. Āmen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad tu mūsu nāves stundā. Āmen. Krustā sistais kungs Jēzu Kristu, apžēlojies par mums un par nedzimušajiem, un esi mums žēlīgs tavu svēto ciešanu un nāves dēļ. Sāpju māte, lūdzies par mums un par nedzimušajiem. Amen. Mēs pielūdzam tevi, kungs Jēzu Kristu, un tevi slavējam, jo ar savu svēto krustu tu esi atpestījis pasauli. 13. stacija. Jēzus miesu noņem no krusta. Jēzu, pēc noņemšanas no krusta tevi nolika uz mātes ceļiem. Viņa raucījās ar mīlestības un sāpju pilnu skatienu uz tevi un tavām rētām. Viņa sirdī kaut kas nomira līdz ar tevi. Mana māma negrib skatīties uz mani, uz manu ķermeni, kas ir saraustīts gabaliņos un izmests miskastē.
Viņa varbūt pat izjūta īslaicīgu atvieglojumu, ka ir atbrīvojusies no nastas, taču viņā noteikti ir arī sirdsapziņas pārmetumi un arī sāpes, par kurām viņai kauns atzīties un runāt. Dieva māte, tu esi arī mana māte. Lūdzu tevi, paņem manu ķermenīti savās bezvainīgajās rokās un saliec to kopā, gaidot augšāmcelšanos. Lūdzu arī par saviem vecākiem, lai viņi nekad vairs neko tamlīdzīgu savā dzīvē nepieļautu. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļaunā. Āmen. Esi sveicināta, Marija, žēlstības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Āmen. Krustā sistais kungs Jēzu Kristu, apžēlojies par mums un par nedzimušajiem, un esi mums žēlīgs tavu svēto ciešanu un nāves dēļ. Sāpju māte, lūdzies par mums un par nedzimušajiem. Āmen. Mēs pielūdzam tevi, kungs Jēzu Kristu, un tevi slavējam, jo ar savu svēto krustu tu esi atpestījis pasauli. 14. apcere. Jēzus miesu ielieka kapā. Tavu miesu Jēzu novietoja kapā. Mans kaps, cik tas drausmīgi skan, ir kanalizācija. Taču tas ir mūsu kopīgais kaps, jo kopā ar mani nogalināja arī tevi, Jēzu. Tu taču teici, ko jūs esat darījuši vienam no šiem maniem vismazākajiem brāļiem, to jūs esat man darījuši. Neviens nekad neliks puķes uz manas kapu kopiņas, un arī mammai un tētim nebūs kapa, pie kura atnākt un izraudāt savas sāpes par mani zaudēšanu, kad viņi līdz galam būs aptvēruši, ko ir izdarījuši. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts lai tom tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā. Āmen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad tu mūsu nāves stundā. Amen. Krustā sistais kungs Jēzu Kristu, apžēlojies par mums un par nedzimušajiem, un esi mums žēlīgs tavu svēto ciešanu un nāves dēļ. Sāpju māte, lūdzies par mums un par nedzimušajiem. Amen. Jēzu trešajā dienā augšām cēlies, kā bija pravietojis. Cilvēka dēls tiks nodots cilvēka rokās un viņu nonāvēs, un trešajā dienā viņš celsies augšām. Augšām celšais Jēzu, atvaino, ka atgādinu tev vārdus, kurus tu teici pie Lācara kapa, kad Marta sagaidīja tevi ar pārmetumu. Kungs, ja tu būtu bijis šeit, mans brālis nebūtu miris. Jēzu, pasaki manai mammai un tētim, kā toreiz teici Martai. Tavs brālis celsies augšām, jo tu esi augšām celšanās un dzīvība. Debesu Tēvs, tu, kas esi mīlestība un dzīvība, palīdzi, lai katra ģimene uz zemes caur tavu dēlu, Jēzu Kristu, kas ir ieņemts no svētā gara un piedzimis jaunavai, kļūtu par patiesu svētuma avotu dzīvībai un mīlestībai visām nākamajām paudzēm. Palīdzi, lai tava mīlestība virzītu laulāto domas uz rīcību par labu viņa ģimenēm un visas pasaules ģimenēm.
palīdzi, lai bērni atrastu ģimenēs drošību, atbalstu un mīlestību, un spētu to nest tālāk savās ģimenēs. Palīdzi, lai mīlestība, ko stiprina laulības sakraments, spētu pretoties visiem kārdinājumiem un krīzēm, caur kurām nereizi vien iziet mūsu ģimenes. Un caur katru šādu pārbaudījumu mīlestība kļūtu vēl stiprāka. Dievs Kungs lai ir ar jums. Kungs ir ar tevi. Lai jūs svētīvis varenais Dievs Tēvs un Dēls un Svētais Gars. Amen. Slavēsim Kungu. Pateicība Dievam.